Re, viss ēters ir te! Bet aizturot četras personas Daugavpils universitātē šodien notikusi kratīšana. Eiropas prokuratūra sākusi kriminālu procesu, lai izmeklētu iespējamu 600 tūkstošu eiro izkrāpšanu no Eiropas Savienības fondu naudas. Kas īsti universitātē noticis, tās rektorei Irēnai Kokinai nebija zināms. Viņa gan apstiprināja, šodien nav izdevies sazināties ar galveno attīstības projektu kūrētāju universitātē Jāni Kudiņu. Un plašāk Dinī Jemeļjānova. Kratīšanu Daugavpils universitātē šodien veica Eiropas prokuratūra sadarbībā ar valsts policiju. Aizdomas izmeklētājiem radušās par to, vai mākslīgi nav palielinātas publiskā iepirkuma specifikācijas izmaksas mācību iestādei, saņemot Eiropas Savienības fondu līdzfinansējumu. Par kādiem projektiem noris izmeklēšana, kā arī kādas procesuālās darbības universitātē veiktas, mācību iestādes vadītāja vairāk pastāstīt nevarēja. Universitāte ir apguvusi daudzus projektus un ir piedalījusies daudzu projektu realizācijā. Kūrēja šos projektus, jā, attīstības jautājumos mans vietnieks Jānis Kudiņš. Kudiņš Daugavpils universitātē iepriekš atbildējis arī par mārketingu, bijis arī Daugavpils novada domes deputāts. Ar viņu šodien ne rektorei, ne Latvijas televīzijai neizdevās sazināties. Citas vadošas amatpersonas, tostarp ne prorektors, ne finanšu un uzskaites daļas vadītāji, par kratīšanu neko nav zinājusi vairāk. Kā rektore, apgalvo Irēna Kokina. Rītdien viņa sasaukusi ārkārtas sēdi. Atskaites visas ir sniegtas un vairāk kārtējas pārbaudas vienmēr finanšu jautājumos ir bijušas. Nu, skatīsimies, protams, vēlreiz, ar ko tas ir saistīts un kas ir pa lietu. Man ļoti sāp šāda reputācijas graušana un neslavas celšanā. Zināms, ka starp aizturētajiem ir viena augsta līmeņa mācību iestādes amatpersona. Patreiz ir pamats pieņemt lēmumus un personas atzīt par aizdomās turētajiem krimināla procesā un izmeklēšana virzīsies uz priekšu. Un es arī pārliecināts, ka mēs nonāksim līdz apsūdzībām šajā lietā. Iespējamā izkrāpšana no vairākiem Eiropas Savienības fondiem notikusi laika posmā no 2018. Līdz 2022. Gadam, precizē prokuratūrā. Dīnija Jimļanova, Latvijas televīzija, sadarbībā ar LRT+.